Re, viss ēters ir te! Andreja Upīša memoriālais muzejs uzsāk jaunu gadu, veltot šī vakara pasākumu mūsdienu latviešu prozas aktualitātēm. Un konkrēti tā būs Dženas Andersonas jaunās stāstu krājuma Sainis atvēršana. Jāatgādina, ka pirmais stāstu krājums Dadži, kas tika izdots 2021. Gadā, nominēts Latvijas literatūras gada balvē. Sarunu ar rakstnieci Upīša muzejā šovakar vadīs muzeja speciāliste Ilze Andersone. Bet šorīt viņas abas ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Redzēt un satikt. Ilze, varbūt sāksim ar to, kāds noskaņojums ir šī gada sākumā, cik tas tāds darbīgs atspēriens uz 23. Noskaņojums ir ļoti pacelāts, jo galā Upīša muzejs mums pastāv jau vairāk kā pusgadsimtu. Un vienmēr saku, un tāpat kā pats Upīts, vienmēr sekojas līdzi katrai rindiņai, kas latviski tapus uzrakstīta, jo īpaši prozā mēs cenšamies vadīties pēc šī viņa principa. Un tieši tāpēc arī mēs aicinām jauno grāmatu autorus, tikko iznākušo grāmatu autorus, un šajā gadījumā Dženu, un sākam gadu ar jaunu prozas krājumu atvēršanu. Jā, jauns prozas krājums vairs ne pirmais, mēs jau minējām, bija kāda brītiņa atpakaļ iznācis. Otro sākt rakstīt, saņemties ir grūtāk vai vieglāk? Nu, faktiski tas otrais tās krājums turpina pirmo. Viss, kas ir sācies jau no Literārās akadēmijas uzsākšanas, faktiski es jau turpināju arī tajā otrā stāstu krājumā, jo visu mēs nevarēju ietilpināt pirmajā krājumā. Ideja bija daudz, doma bija daudz, un paldies Dievam, arī pietika laiks no darba brīvajā laikā. Varēju tā saplānot, ka sanāca laiks uzrakstīt arī otro stāstu krājumu. Jūs sakat, lūk, ārpus darba brīvajā laikā un skatītājiem, kas varbūt arī nezinu, neatgādina, ka jūs savā ziņā rakstniecībā esat debitanti, tai pašā laikā no jurisprudencē diezgan ar pamatīgu stāžu zināšanām, gan cilvēktiesību jautājumos, gan arī prokuratūras darbā. Kā vispār tā, tas atgriežoties varbūt pie pirmā stāstu krājuma, tas pavērsies uz rakstniecības pusi kā hobijs, kā vilkme tāda no iekšas, kā tas notiek? Jā, es to varu saukt par tādu savu galveno lielāko vaļasprieku, kāds man dzīvē ir. Rakstīt esmu gribējusi vienmēr jau no skolas laikiem, bet man dzīve iegrozījās tā, ka bija jāiet pa tieslietu taku. Taču 2020. Gadā pieteicos Literārajā akadēmijā. Vienkārši gribējās kaut ko darīt tādu, kaut ko jaunu. Un es sapratu, jā, ka man ir laiks. Es tieši biju pabeigusi promocijas darbu. Un 4 gadi bija pagājuši, tad rakstot doktora disertāciju, un es sapratu, kāpēc lai nerakstītu arī literatūru kaut ko savai sirdī. Darba sfēra piespēlē arī kādas idejas, vai tad tas būtu tāds kriminālāks, varbūt tas stāstu saturs, vai tomēr? Es domāju, ka daļai, jā, nenoliedzam, protams, ka to, ko mēs redzam darbā, ikdienā dzīvē, arī no personīgās pieredzes, stāstos veidojās viss tā kā kombinētā veidā. Tur jau nav tā, ka, teiksim, tīrs kaut kāds ir notikums, nē. Tas ir tā vairāk kopā gan realitāte, sapludinot arī ar iztēlu. Jā, jūs smaida un zinoši māja ir galva. Jā, nu, Dženas stāstos īpaši jaunajā krājumā jūs atradīsiet gan kriminālu policista ikdienu, gan trilleri ar tādām visām dīvainiem pavērsieniem, kur arī galvenā varona ir juriste. Un, nu, jā, bet es negribu tagad... Nē, intrigu nevajag. Es negribu tiešām maitāt intrigu, jo cilvēkiem būs iespēja atnākt šokar uz Andreja Upīša muzeju un tiem, kur nav vēl grāmatu nopirkuši arī un iegādāties. Jā, un dabūt arī autoras ierakstu un viltījumu. Un tāpēc es tiešām nestāstīšu priekšās, ja šeit es tikai piebildīšu, ka Dženna raksta labu prozu un to ir vērts izlasīt. Jā. Labi, rekomendācija pieņemta. Starp citu, ja mēs runājam par šiem prozas, nelasījumiem, kā to pateikt, tad prozas jaunumu pieminēšanu, Andreja Upīša muzejs, kā tās vietas, tad vēlreiz atgriežoties pie tās tradīcijas saknēm, kā tās vietas sapas? Nu, sāksim ar to, ka Andrejs Upīts varbūt ir pats ražīgākais prozas autors latviešu literatūrā. Viņa ir Anšla Veglīte, tur tā drusku samērojas. Daži literatūra zinātnieki skaita vienādiņi, daži otrādiņi, bet man tomēr šķiet, ka Andrejs vinnē ar visu savu nodzīvoto mūžu un sarakstīto prozu. Un Andreja Upīša muzejs ir tā vieta, kur ir
dzimusi Latvijas kultūrā tik nozīmīga tradīcija kā prozas lasējumi. Un tāpēc, ja mēs runājam par latviešu prozu, mēs nevaram nerunāt par Andreju Upīti, mēs nevaram nerunāt par Andreju Upīšu muzeju. Un šīs vietas vienmēr, un lietas ir tik cieši saistītas, ka man šķiet, ka jā, Dženas šīvakar klātbūtne ir tikai viena no daudzajām likuma sakarībām, kam bija jānotiek. Nu, jāteic gan, jā. Ka par Andreju Upīti vēl arī pirms kara Ukrainā ir tikuši lausti šķēpi, ir daudz runāts, protams, no vienas puses par viņa talantu, no otras puses par viņa arī pienesumu sabiedriskajā dzīvē. Jūsu komentārs, cik vispār aktuāli tas ir? Jā, es domāju, ka Andrejs Upīts kā politiska neviennozīmīga persona ir varbūt pat dažu brīdu, ar savu aktualitāti aizēnojas Andreju Upīti kā literāru nozīmīgu personu. Un šīs abas šķautnes ir pelnījušas diskusiju un ir pelnījušas iedziļināšanos. Un tāpēc mūsu muzejā arī regulāri notiek vēsturnieku un politologu tikšanās, kurās mēs runājam par Latvijas vēsturē nozīmīgiem pavērsienu punktiem un par latviešu izvēli 20. Gadsimtā. Un es domāju, ka tā arī varētu būt viena no šīm muzeja galvenajām funkcijām – dot platformu diskusijām par neviennozīmīgām un sarežģītām vēstures situācijām. Jo, ja mūsu muzeja personība ir bijusi sarežģīta savās politiskajās izvēlēs, tad mums nevajag iet vieglos ceļus. Nu, tos arī to daudz šķautņainību ļauj nodrošināt arī mūsdienās. Pie mūsdienu prozas atgriežoties, varbūt Dženai beigās arī vēlos pavaicāt šodien tad grāmatas atvēršanas svinīgā. Nezinu, vai domājot par kādu konkrētu publiku, tas ir rakstīts šis stāstu krājums, bet nu, kam tad īsti, kā šķiet, tas vairāk varētu iet pie sirds un nu, ko vispār sagaidāt jā, no lasītāja atsaucības? Noteikti ir kaut kāda sirsniņā vēlme. No lasītājiem, jā, nu, es sagaidu, es vēl būtu ļoti priecīgi, ja vispār būtu laiks izlasīt grāmatu, nu, tā kā nedaudz iedziļināties. Jā. Faktiski tā mērķa auditorija ir jebkurš cilvēks, jebkurš kādā brīdī attopās ar tādu jautājumu, vienalga, vai viņiem ir 30 vai 40 gadi vai 60, kas vispār es esmu, ko es daru un kas ir tās rūpes un tās ikdienas nastas, ko es nesu līdzi. Ja? Jo tas tad nosaukums ir Sainis un tas tādā veidā viņš tā kā simbolizē to ikdienas rūpi, to bagāžu, ja? Ko gan mēs paņemam līdzi no bērnības, no vecākiem, ko mēs uzslāņojam no dažādām situācijām. Ja? Tas ir dažādi šīs birkas, ko mums piekarina sabiedrība, šie statusi. Un kas tas vispār ir? Un vai man to vajag? Un kur es ar to visu eju?